Re, viss ēters ir te! Šobrīd mēs pieslēgsimies Rēzeknē. Tur notiek demontāžas darbi. Tiek demontēts viens no pieminekļiem, jo, kā zinām, tātad šiem totalitāro režīmu slavinošajiem pieminekļiem līdz 15. novembrim ir jātiek demontēti. Tāds ir viss uzdevums. Jā, un Dinija Jemeļjānova šobrīd mums no Rēzeknes arī pievienojas tieši saistē. Labrīt, Dinija! Labrīt! Labrīt, kolēģi, skatītāji! Pastāst lūdzu mazliet vairāk par to situāciju, kā pat labam norisinās demontāžas darbi, redzam, fonā arī policija ir. Jā, tieši tā, diezgan agri no rīta, apmēram 5:00, teritoriju ap padomu piemineklī norobežoja policija. Drīz pēc tam ieradās arī būvnieki, kas uzsāka šos demontāžas darbus. Šobrīd jau pagājušas apmēram 2 stundas, un pamata plāksnes principā jau ir gandrīz pilnībā demontētas. Šobrīd arī būvnieki uzsākuši darbu pie postamenta, virs kura tātad atrodas arī šie lielā statuja. Un principā pēc maniem novērojumiem šī darbu sākšanās bija ārkārtīgi mierīga. Principā nakts aizsegā vēl tika uzsākti šie darbi, līdz ar to arī cilvēki apkārt šiem darbiem nepulcējās. Un vien pēdējo stundu, pusstundu ap šo teritoriju pienāk cilvēki, apskatās, kas notiek, bet principā nekādas lielas provokācijas vismaz pagaidām nav novērotas. Kāds ir tas kopējais iedzīvotāju noskaņojums vispār Rēzekne attiecībā uz šī pieminekļa demontāžu? Vismaz politiskās vadības līmenī Rēzeknes mērs Bartaševičs izteicies, ka no šīs esot barbarisms un nevajadzīgs precedents un tāds nevajadzīgs spiediens uz krieviem tikai tāpēc, ka viņi ir krievi. Nu, dažādi sakal ideoloģiskie piejaukumi. Kāds ir tas sabiedriskais noskaņojums, teiksim, attiecībā uz šī pieminekļa likteni? Jā, tieši tā, diezgan ilgi no domes puses diezgan minimāli tika komunicēts par šo plānoto demontāžu. Un viena vakardien mēra Bartaševiča video uzstāšanās pie šī pieminekļa piesaistīja arī plašāku sabiedrības uzmanību sociālajos tīklos. Kopumā gan šis notikums dažādi apspriests vietējos mēdījos, taču aicinājumi doties uz šo pieminekli, līdzīgi kā tas bija Daugavpilī, īsti nebija no vadošajām personām izskanējusi. Tiesa jau apmēram mēnesi regulāri pie šī pieminekļa cilvēki ne lielās grupās, bet devās un atstāja gan ziedus, gan arī svecītes. Nu ko, es saprotu, ka gan tu, gan operators jūs citīgi arī sekosiet līdz turpmākajiem demontāžas darbiem, un tad jau vēlāk par tiem arī ziņosiet dienas ziņās 6:00, bet šobrīd paldies liels par aktuālo informāciju. Paldies, paldies. Operatīvu pieslēgšanās no Rēzeknes tiešraidē Dinija Jemeļjānova ziņoja par pieminekļa atbrīvotājiem tātad nojaukšanas darbiem, kas saskaņā ar rīkojumu līdz 15. novembrim ir.